Re, viss ēters ir te! Otrdienu vakaros, kā ierasts, LTV1 ir skatāms raidījums viens pret vienu, ko vada Gundars Rēders iztaujājot vienu viesi, kā saka priekšā arī raidījuma nosaukums. Un šovakar tas būs viens no Ukrainas aizstāvjiem karavīrs Serhijs Judins. Cik zinām, viņš piedzīvojis vienu no lielajām kara drāmām – aplenkumu un sīvās cīņas Azovstaļ rūpnīcas cietoksnī. Šorīt ar mūsu kolēģi Gundaru esam sazinājušies. Labrīt, Gundar! Labrīt! Labrīt, kolēģi. Pastāst lūdzu gan mums, gan skatītājiem plašāk, kā notika šī tava konkrētā šī vakara gaidāmā viesa izvēle un vispār uzmeklēšana raidījumam. Kā izdevās sakoordinēties? Sakoordinēties izdevās pateicoties mūsu kolēģiem Lietuvā, jo šie karavīri, kas ir no Mariupoles un ir atbrīvot no gūsta, daži no viņiem iziet rehabilitāciju Lietuvā un mums izdevās sazināties ar kolēģi Rimas Brūžas, kurš veido par viņiem arī filmu, un tādā veidā arī notika mūsu tikšanās. Un tai, jāsaka, kā ir šī intervija tik ierakstīta vakar, tas bija laiks, tas bija iespējams karavīriem, kuri vēl aizvien iziet rehabilitāciju un zināmā režīmā dzīvo. Skaidrs, ka Ukrainas karš bez šobām 11 mēnešus šodien aprit, varbūt tas ir arī simbolisks iemesls, kāpēc šī intervija tā ir tāda virstēma publiskajā telpā un ļoti daudziem mūsu arī personiskajās dzīvēs. Kādās šķautnēs tieši saruna ar Serhiju tika risināta par lielākoties par šo Azovstaļu posmu? Saruna bija par to, ko piedzīvo viens karavīrs mūsdienās kara laikā. Tāpēc arī es jautāju, kā tas bija, kāds jūties. Kā viņš pats saka, viņš ir piecreiz piedzīvojis nāves briesmas pēc viņa saprašanas un apjausmas. Par to viņš stāsta par to, ko nozīmē neēst vairākas nedēļas un par ko tu sapņo, ka tu esi gūstā, ka tu nevis sapņo pa brīvību, tu sapņo vienkārši pa matraci, ka tu varētu beidzot dabūt matraci, jo cietumā gūstā viņš guļ uz vienkārši cietas grīdas. Kad tu uzdod jautājumu, tu beigs rehabilitāciju, tu varēsi atgriezties mierīgā dzīvē, protams, ka nē, es braukšu atkal uz karu, bet tie, kas tur nav bijuši, tie to nesapratīs. Nu, tādas lietas, ko es jautāju, lai mēs saprastu, kā karš pārveido cilvēks, un jā, cik tas tomēr arī ir briesmīgi, tā pašā laikā arī, jā, viņi ir varoņi, tie ir varoņi, un Serhijs ir viens no tiem, un tas ir tāds stāsts. Stāsts par cilvēku, par to, kā uztver viņa ģimene, ko viņš domā par Ukrainas uzvaru, un beigās arī pasaka novēlējumu mums visiem, kādas kļūdas nepieļaut un kā kopā turēt.